pareizi, pirma dieniņa, bērnu dārza. Ko mazais saka, viņš grib iet? Pagaidām viņš maz ko runa, bet es domāju, ka jā. Nu, ilgi nē, ļoti ātri tikam uzreiz. No dzimšanas dienas pieredzistrējamies, un tad mēs uzreiz tikam. Zini, man mamma stāstīja, ka tu ne tikai skrīji un lec, tur mācās burtus. Dejo, dzied! Šodien Jelgavai tāda, es domāju, ļoti nopietna un burvīga diena, jo mēs atkal šai celtajai izglītības iestādei, ēkai, atgriežam jaunu izskatu, jaunu skanējumu, un šeit atkal atgriežās mazās, jaukās bērnu valstiņas, kas, manuprāt, būs priecīgs par celtnieku veikumu, būs priecīgs par iespēju šeit būt. Re, kaut tur virpinās jautrais virpulītis! Un re, kur smaidīgās saulītis! Pazēj, cik raiva un krāsaina paravīksne! Iespēju mums, vecākiem, skolotājiem, darbiniekiem un bērniem sākt visu no jauna. Sākt no jauna veidot savu iestādi tādu, lai mūsu bērni būtu laimīgi un priecīgi šeit. Un to mēs varam izdarīt tikai un vienīgi visi kopā. Un šodien mēs sāksim skaitīt savu ķiparu laiku. Un es esmu sagatavojusi jums ceļamaizei katrai grupai mazu dāvaniņu – pulksteni ar mūsu ķiparu simbolu. Aiz viņiem mākonītis! Aiz viņiem saules akīši. Lāsītes. Zibenīts. Stariņi. Kāda mīļa lēlīte, viņa var nākt, tad viņa droši noceļāties, ņemt viņu līdzi. Ja grib uzdāvināt, arī var uzdāvināt, ja ne, var nest vakarā mājās. Tātad tādi iespēja iet. Vislielākais, laikam, par to, ka tiešām ir iespēja atrast vietu Jelgavatam ar bērndārzu. Man liekas, ka tagad tā ir vissvarīgākā problēma visiem vecākiem. Jā, un nevienmēr mēs varam varbūt laikus to sagaidīt, bet, nu, laikam, lielākais prieks arī par to. Bērni jūs mācīs peldēt, mācīs, teiksim, kuri jau māku, tie jau varēs arī paši. Tur spēlēties vai tur, teiksim, ar tām nodarboties. Tā būs tā kā nodarbība domāta, nu, kā jau viss pārējais, tikai bērnu veselībā. Sāls istabā pārsvarā elpošanas saslimšanām, jā, tas ir bronhielas astmas, jā, domātas bērniem tāds. Un tad rehabilitācijas variants pēc hroniskām saslimšanām, plaušu vai tur kādas bronhīti hroniski, ja, tad viņiem ir ļoti labi tas varētu atveseļošanas programmā ieiet. No pusdeviņiem uz deviņiem brokastis, tad deviņos mums rīt aplis sākās nodarbības. Tad ir pusdesmitos, mēs gatavamies pastaigai, tad mēs iziem ārā un tad nāk pusdienas. Es tagad neatceros, no cikiem bija pusdienas, un es zinu, ka viņi no vieniem līdz pus četriem guļ, tad viņi ceļas augšā, tad ir
aktīvās nodarbības arī bērniem paspēlēs un tad ejam ārā.